Turpinam gaišāt piemiņā turēt mūsu frizermeistarību. Es ceru, ka tuvākā perspektīva liks viņiem strādāt. Taču mūsu sportisti strādā jau tagad. Un, nu, ko mēs te varam pārskatīt uzvārdiem pār? Nu, priecājamies. Priecājamies par Patriciju Eiduku. Viņa raksta Latvijas distanču slēpošanas vēsturi. Pāraksta. Un skaidrs, ka viņa ir tik laba, ka tur vēl būs vēl vismaz gadus desmit. Mēs dzirdēsim, kā viņa kaut ko pārakst ar pluszīm. Teic, Bļūgers ticis ir pie lielāka spēles laika Nacionālā hokeja līgā. Iemetienu mazais karalītis blakus Sidnejam Krosbijam. Atkal mēs padomājam, kur tas laiks, ja mēs mums tā liekas, viņš ir pieredzinājis tā vienkārši. Viņš spēlē komandā, kurā Sidnejs Krosbijs spēlē. Un ne pēdējo lomā Tedim nāks atrādīt tad, kad viņam dod darbu. Rūds Balcers San Jose, arī Roosevelt to krēkli, ko visi latvieši atpazina. Pirms bija Porziņas, pirms bija vispārējās lietas. San Jose Sharks, tas ir Latviešu nacionālais sporta klubs, attiecīgi Nacionāla hokeja līga. Vēlreiz vien latvieti San Jose Sharks kreklā ir paņēmusi un Rūds jau ticis pie pirmajiem punktiem. Krīsīts Porziņas Dallasā cenšas atgūties no savainojuma, pieredināt sev, aprast ar spēles manieru kopumā. Nu, NBA basketbols ir ļoti interesants, tur uz visām pusēm lido gan metien, gan piespēles, ja, un tad, nu, kuram vairāk krīt, tie ir kara, kam krīt mazliet mazāk, nu, tie ir zaudētāji. Nu, ja tu zaudē tajā vakarā, tad tu esi nekas, jo tev par to maksā. Ja tu uzvar, protams, ka tu esi viss, jo arī tev par to maksā. Dāls Bernāns arī viņam maksā par to, ka viņš meta trīnīšu un arī, nu, viņš grib. Protams, ka viņš grib. Tas niec negrib mest garām, bet dažreiz sanāk, dažreiz nesanāk. Priecājamies par to, ka vispār viņus tur tādā cieņā mūsējos tur liek gan priekšplānā, gan fonā, gan kā, teiksim tā, nu, virtuvē kādam arī trauki jāmazgā, bet mēs jau runājam par čaļiem, kas tiešām veido to stāstu tajās savās komandās, savos klubos, tas ir jauki. Status sociālajos tīklos ir tāda sadaļa, parasti tur ir brīvs, ja, nu, piemēram, Sevastovs un Ostapenko gadījumā, un runa ir par mūsu tenisistēm, viņām status saistībā ar Australian Open čempionātu, viņas arī ir brīvas pirmajā kārtā zaudēja. Nu, neko, bet viņas tur bija, daudz pat netiek līdz tam, daudz pat netiek līdz mēģināšanai, tā kā arī šo novērtējam. Nu ko, un tad biatlonisti pasaules čempionātā ir sākuši vākt naudu. Vietas, nu skaidrs, ja tev ir laba vieta, dabū naudu. Un Rastargojos par 15. un 10. vietiņu jau ir 4500 eiro, jā, skabatā nolicis. Un Baibab Mendikai par 18. vietu, un šīs ir ļoti labas vietas, ļoti labas vietas. 950 eiro, jā, tā kā redzēs, kas būs šī pasākuma turpinājumā, taču pasaules čempionāts ir noslēdzies skeletonistiem un bobslejistiem. Martins Dukurs novrauc ļoti stabili. Nu, varam teikt stabili, jo četri sūdīgi braucieni. Nu, es nesaku, ka tas ir jāmāk, bet Altenberg strass, kuru noteikti viņš, nu, gribētu tos ticēt, ka viņam tā murgos nerādās, bet pēc aizvadītās nedēļas nogales diez vai viņš tur kādreiz gribēs vēl braukt, jo nu ārprastā 4. 5. virāža. Tagad jau katrs Latvijā zina, kāda izskatās tās Altenbergā cērtā piektā virāža. Un Martinam Dukuram tur nekas nesanāca. Pirms gads, starp citu, arī viņam tur nekas nesanāca, tāpēc, ka tā nav nejauši. Līdz ar to, nu, tā trasa ir tāda dīvaina, viņš to neatkoda. Ņemot vairāk, ka viņš vienmēr ir teicis, es eksperimentēju domājot par nākamu olimpiādu. Tas ir pēc iepriekšās olimpiādas. Martins teica, viss pietiek, es tagad sāku eksperimentēt tā, ka nākamā, tad Pekinas olimpiāda, nu, tas ir tas mērķis. Pieņemam, ka viņš šādā veidā tojas šim mērķim un arī tiem sapņiem. Ja, jo citādi jau ļoti grūti iztēloties, kāpēc vajag četros braucienos vienu to pašu virāžu tieši tabra izbraukt. Ja. Bet ne mēs braucam ar tām kamanām, ne mēs saprotam. Nu, taisnība, taisnība. Ja. Mēs varam tikai novērtēt to. Tas pats attiecās arī uz bobslejistiem mūs šie arī bez it kā medaļām, un tad jau skaidrs, ja latviešiem nav medaļas, tad nekas nav sanācis. Taču ceturtā vieta četrniekos ķibermanim ar saviem līdzbraucējiem, un te mums jāsaka, nu, ceturtā vieta nav slikta, jo četrniekos vispār šogad mūsējie brauc ļoti maz, tāpēc, ka bija Covid, tāpēc, ka bija tāda sezona, ka četrnieki tikai pēc jaunā gada sāk tur maisīties apkārt pasaules kausa ieskaitē, un līdz ar to nebija rociņus, kur likt piešaut, nagus nekur nevarēja, aklumātori nestrādāja un tam līdzīgi. Ja? Un ar tādiem nu, maskaitlīgi pieredzi vai braucieniem mūsējie tiek līdz cērtai vietai, kas ir labi, taču te ir jāakcentē trenera Prūša pārdomas, jo viņš tieši šajā nedēļā publiskoja
savus pārdomus, ka bez piemērotas starta estakādes Latvijas bobslejs nespēs attīstīties. Niegodīgi sakot, tas startos nekāda vaina nav. Ja, viss tur kārtībā. Mēs tāpat esam tur elitē ar vāciešiem kapājamies, taču runa ir par izejas ātrumiem un tam līdzīgi un atkal ir tās lietas, ko mēs nesaprotam. Nu, mēs vienkārši to nesaprotam, mēs to nedaram ikdienā, bet tā kā treneris to saprot, viņš saka, vajag tur start testa kādu un tam līdzīgi. Nu ko, veči, bet ja jau, kā saka Zīns Ekmans, skatās gandrīz vai miljārdiem, nu labi, nu simtiem miljonu šo sporta veidu, tad jau ļoti viegli ir biznesmeņiem to visu nopārdot, iestāstīt un tikt pie naudas un dabūt ar estakādu. Ja tā estakāda trūkst, protams, šobrīd. Ja tā estakāda gan izvēr ir vienīgais, kāpēc Latvijas bobslejām izdzīvot vai neizdzīvot, tad nu, vajag darīt to. Bet nu, citādi prasīt valstī, nu, jums jādraudzēs ar politiķiem. Valsts tāpat neko nedod. Jums jādraudzējās ar politiķiem, veči. Zinti, Sandi, nu jā, tas ir nepatīkami. Jā, bet jūs domājat, ka hokejistiem bija patīkami tur līst uz vēdera un izkaukt naudiņu pasaules čempionātam? Tur daudz pazemojumu tik pārciest, bet ja tu gribi tik pie kāpost, tad tu lien un dabu, bet politiķi ir jāpazīst. Attiecīgi, tā vācu dominanta, kas it kā ir nogurdinājusi atkal tos, kas sēž pie televizora ekrāniem, un droši vien arī tie, tos, kas piedalās bobslejas sacensībās, nu nevajadzētu tā kā vāciešiem daudz pārmest par to, ka viņi labi darbojās bobslejā, jo ja viņi nedabūs bobslejā medaļas, vācieši, nu, pieksim, latvieši sākt braukt atkal labāk vai nekad jau tā bijis, ka mēs esam dominējuši, mēs esam ik pa laikam pārspējuši viņus, bet ja vācieši nedabūs vienu labu brīdi medaļas, viņi aizies no tā visa un tad nebūs arī bobslejs, jo šobrīd lielākie sponsori nāk no Vācijas. Mums ir jāpriecājās, ka vācieši uzvar. Tas nozīmē, ka šim sportveidam tajā startautiskajā apritē, pasaules kausa apritē, būs naudiņa. Ja, un tas nav nekas līdz, ka viņi vinnē. Protams, ka mēs gribam ārī viņus pārspēt. Protams, bet vācieši apkarot nevajag. Pretējā gadījumā prosim būs estakāda, bet nebūs vairs sporta veids. Un tad visbeidzot ir Latvijas basketbola savienība, kas pagājušajā nedēļā publiskoja vēstuli, kas tika adresēta Bulgārijai. Nu, pirms Valentīna dienas kā reiz. Mēs sūtām vēstules. Mazliet tas atgādināja tagad vai nekad. Mēs varam atrādīt šo klipu, lai saprotam, par ko ir runa. Taču jautrākais ir tas, ka tas viss ir nu, tā kā, apmēram pamatskolas līmenī, jo tajā vecumā vēl ir tas stāsts. Ejo panāņš šur dabūs pamuti, ja, vai neaiztiec to meiteni, es tev tūlīt iedzīšu stūri, ja, vai es tev noraušu tualetes podā. Nu, pamatskolā tas viss notiek mācīts. Bet šoreiz ir tā, ka mūsējie gatavojoties spēlē pret Bulgāriju, un tie ir veči, kas gatavojas spēlē pret Bulgāriju šajā nedēļā, viņi ir izdomājuši motivēt sevi ar stāstu par to, ka Bulgāri ir aizvainojuši mūsu meitenes. Ja, tad mūsu dāmas neklātienē noskatījās arī pirms pāris nedēļām, kā Bulgārietis zaudēja ar vajadzīgo punktu starpību Grieķijai, un tas nozīmē, ka mūsu puiši ir apvainojušies, un tas nozīmē, ka mūsu puišiem gaidot savu spēli ar Bulgāriem, un kaut kādā veidā ir sevi tā kā jāiedvesmo, tā kā jāiestāst, ka, nu, ka jūs esat baigie mērkeķi. Ja? Un viņi saka, ka, zin kā, nav jau stāsts par basketbolu, ir stāsts par uzbrukumu meitenēm. Tātad neuzbrukot, jūs uzbrukāt mūsu meitenēm, viņi saka, labi, latvieši šādā veidā noskaņojās. Tas ir labi. Ja? Mēs laužam tradīcijas, mēs profesionālajā sportā, jo ir runa par profesionālo sportu, ja? Tātad večiem jāatcīnās ir par Eiropas čempionāta kvalifikācija, viņiem jāuzvar Bulgāriju. Ja, viņiem jāuzvar ir Bulgāriju. Un Bulgāriem mēs esam vienreiz zaudējuši. Un ko mēs darām? Mēs sakam, ej, panāciet šurp, tā ir personiska lieta, mēs tagad atriepsimies pa skuķiem. Interesanti. Vai tas ir saskaņots ar treneru Štelmacheru? Nezinu, bet Latvija jau var arī zaudēt to spēli Bulgārijai. Un ko tad? Tad Štelmachers meklēs tā vai šī konkrētā videoklipa autora. Būs ļoti interesanti, ļoti interesanti. Viss kopumā tas ir stāsts arī par tādiem erektētiem dzimumlocekļiem. Nu, varbūt tā ir erektēto dzimumlocekļu parāda, piemēram. Ja, kad čaļi kaut kādā vecumā nu, grib pateikt tev un panāciet šurp, bet te izskatās tā, ka lielāks labums ja, šobrīd tiks Bulgāriem. Jo treneriem, Bulgārijas izlases treneriem, nevajag vairs noskaņot viņu komandu. Viņi parāda šo klipu, ko latvieši ir uztaisījuši. Saka, nu paskatieties, nu šitie čaļi, nu normāli, ja, viņiem taču ar koku pa galvu. Mājens konkrēts. Ja, nu priecē tas, ka latviešiem ir duši, atsevišķos gadījumos jāpadomā laiks un vieta, kurā brīdī šo dušu demonstrēt. Jo ja runājam par sportu, tad labāk tos darbus izdarīt ir laukumā. Tad, kad noskan svilp, ieslēdz chronometri, vinnē Bulgārs
Un pēc tam pasaka viņiem paldies par spēli un novēlu turpmāk, lai viņiem izdodas slikt pēc savu meistarību, jo mēs taču tajā vakarā bijām labāk. Bet ja tā nenotiks, ko? Tad būs jautri. Bet tagad skatāmies raidījumu. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.